Un mums ir vēl viens piedāvājums, par ko mēs gandrīz aizmirsām pastāstīt. Kā mums gadās tos vīriešus, mūsu mīļotos mazliet. Nu, tā kā, bet nevajag viņus piemirst, viņi arī mums ir ļoti mīļi un ļoti dārgi. Februārī šajos piedāvājumos būs šāds te pusdienu kārbu komplekts. Divas kārbas, jā. Ļoti tādā skaistā melnā asketiskā krāsā, jo parasti mums ir problēma, ko uzdāvināt vīrietim. Jā. Un šeit būs tā, ka divas kārbas. Melnā krāsā atceramies un iemācamies pareizi attaisīt. Redziet, te ir tāda attaisāmā vieta. Vienlaicīgi abiem pirkstiem mēs uz šīm te austiņām spiežam, jo, ja jūs sāksiet laust vienu vai otru, jūs riskējat ielaust, un tad, diemžēl, tas nebūs garantijas gadījums preces apmaiņai. Tātad attaisam vaļā. Mums ir tāda vai nu skaisti atsevišķi izmantojuma, vienkārši melna kārba, uzkodu paņemšanai līdzi uz darbu vai ceļojumu vai makšķerēšanu vai medībām. Jā, varat izmantot atsevišķi, bet galvenais, es pat teiktu, atslēgas moments šai te kārbai ir šāds te ieliknis, kurš sataisās pilnā vai saliktā veidā, kurš to kārbu sadala divos līmeņos. Un, piemēram, jūs varat uztaisīt divas dubultās tostermaizes, jā, vienu apakšā mēs uzliekam virsū sadalītāju, šādu te skaistu zaļā krāsā, otru maizīti vai uzkodu mēs uzliekam šeit, un blakus mēs ieliekam kādu jogurtiņu vai dzērienu vai ābolīti, piemēram, kaut ko līdzi, jā. Un vāks aiztaisās ciet, atkal abas austiņas mēs aiztaisam vienlaicīgi ciet, un tāpat mēs arī taisam vaļā vienlaicīgi. Ļoti ērta, ļoti praktiska kārba, ēdienu uzkod paņemšanai līdzi. Viens moments atceramies, ka tā kārba nav hermētiska, līdz ar to lūdzu nelieti iekšā nekādas mērces, zupas, salātus ar kaut ko, jau ar kādu mērci, jo tad jūs riskējat, ka tas šķidrums iztecēs ārā, un tas nebūs patīkami, nebūs komfortabli. Tā kā divas kārbas par ļoti patīkamu cenu. Mūsu mīļajiem vīriešiem skaistā asketiskā krāsā februāra piedāvājumā. Turpat arī ir svētki un vajag viņus palutināt. Tā kā mūsu mīļos vīriešus ar ļoti skaistu piedāvājumu.